Malnavas koledžā ir iespējams apgūt lauksaimniecību, finanses un autotransportu gan profesionālās vidusskolas, gan arī koledžas studiju programmās. Savus kvalifikācijas darbus aizstāvēja studiju programmu uzņēmēja darbība lauksaimniecībā un autotransporta studenti. Šī ir viena no retajām mācību iestādēm Latvijā, kas piedāvā iespēju izglītoties lauksaimniecībā. Ir perspektīva, tikai jādomā jauni pavērsieni, kur vairāk virzīties, uz kuru virzienu, tad jau visu var izdomāt. Palīdz subsīdijas, uz kā turas lauksaimniecība un tieši mazais un vidējais biznes. Bet nu, arī problēmas realizācijas tirgus, problēmas iesākuma starta kapitāls. Nu, un pirmie 3-4 gadi tomēr rāda, ka tas peļņas rādītājs ir ar mīnus zīmīti. Lai gan nozarē šobrīd ir novērojamas grūtības, jauno lauksaimnieku pulks pieaug. Katram absolventam ir saimniecība, kur pielietos iegūtās zināšanas. Arī autotransporta studenti ieguvuši praktiskas iemaņas, kas noderēs gan ikdienā, gan arī izgatavotie modeļi varēs kalpot kā mācību līdzekļu studiju procesā. Visas tehnoloģijas un tehnika visās jomās kļūst aizvien modernākā, aizvien sarežģītākā. Un līdz ar to tās apkalpošanai ir nepieciešami aizvien kvalificētāki speciālisti. Autotransports attīstās ļoti ātri, jā, tātad nu, tik lieliem soļiem, ka mums nu, jāsteidzās, jāmācās un jāiet līdzi. Kamēr koledžas studenti aizstāvēja savus kvalifikācijas darbus, vairāk nāca iesniegt dokumentu studijām profesionālajā vidusskolā. Malnavas koledžā jauno audzēkņu uzņemšana notiks visas vasaras garumā, gan profesionālās vidusskolas, gan arī koledžas studiju programmās.